Aizdarītās nedēļas laikā jau vairākus dronu uzbrukumus ir piedzīvojusi Maskava. Vēl vakarnakt arī nodarīta postījuma augstceltnē biznesa rajonā Maskavas City, kur atrodas arī vairākas ministrijas. Vienlaikus bāžas rietumos raisījusi Krievijas privātā algotņu grupējuma Wagner no bāzēšanās Baltkrievijā, palielinot hibrīdu uzbrukumu un provokāciju risku uz Polijas un Lietuvas robežas. Par šīm aktualitātēm sarunāsimies ar zemesardžu štāba virsnieku majoru Jāni Slaidiņu. Labrīt. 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 Vispirms par vienu aktualitāti mēs gribētu diezgan tādu karstu, varbūt jaunu, jums vajadzētu par Baltkrievijas helikopteru ielidošanu Polijā, kas tagad ir izskanējusi ziņa par to, kas Baltkrievijas pusi gan to noliedz, uzsverot, ka tās ir Polijas izpildītās baumas, taču esot 3 km šie helikopteri bijuši mācību laikā iekšā un pēc tam ārā no teritorijas. Vai tas norāda uz kaut kādu spriedzes sāsinājumu pie robežas, ar ko jūs domājat, tas varētu būt saistīts? Es šo ziņu izlasīju iepazinot šodien, man vēl grūti komentēt, cik tālu bijusi, jāapskatās. Ir viens puses, tad Polijas puses sniegtā informācija. Bet jā, zināms tas, ka pie Polijas robežas ir aktivitātes Baltkrievijas bruņoto spēku. Arī šis Wagner grupējums ir iesaistīts apmācībās. Un, protams, visādas provokācijas ir pieļaujams, par ko jau iepriekš minēja Rietumbalsts un arī NATO, kad var tik sagaidīt visādas aktivitātes. Cik nopietnas risks, pārkāpums? Ir šāda robeža šķērsošana no Baltkrievijas puses, ja tā ir notikusi? Tas nav tāda ierasta ikdiena, kad tiek pārkāptas gaisa telpas, bet, protams, tas notiek tik pa brīdim. Mēs zinām, ka arī Krievijas lidmašīnas tik pa brīdim ir pārkāpušas gaisa telpu, gan Igaunijas, ielidojuši šīs mirkli un izlidojušas. Tas notiek tik pa brīdim, bet tas nav tā, ka to var paredzēt. Ja mēs par šiem pašiem Wagneriešiem runājam, esam kaut ko daudz vairāk dzirdējuši par viņiem pēdējā laikā, vai tas vairāk ir tāds fakts, ka viņi tur ir? Un tagad jautājums ir, kā šī kārts var tikt izspēlēta, tāds spriedzes bubulis pašlaik. Tas ir fakts, ka viņi tur ir. Otrkārt, viņi ir un paliek Krievu pasaules cīnītāji, pakļaujās. Tas ir pilnīgi skaidrs, ka viņi joprojām ir Kremļa pakļautībā un ir Krievijas bruņoto spēku sastāvdaļa. Noteikti. Par to arī vakar ANO ASV pārstāvi ļoti labi pateica, tiklīdz Wagner grupējums veiks kādu agresiju pret savām kaimiņu valstīm, tas tiks uzskatīts par agresiju no Krievijas puses. Un tas liecina, ka viņi ir šie Krievijas bruņoto spēku. Jā, Wagneriešu klātbūtnē Baltkrievijā daudzos raisa satraukumi, jo īpaši jau runājot par to, cik tad īsti droša ir mūsu robeža. Zinām, Polijā tur tāds pamatīgs žogs, bet pat to nelegālie migranti pamanās pārzāģēt. Tādi video ir bijuši internetā arī publicēti. Pie mums vairāk joprojām stiepļu žogs. Cik modri mēs esam savā drošībā? Tātad, cik man zināms, arī NBS komandieris teica, ka viss tiek darīts, lai, protams, nodrošinātu šo drošību. Un, nav jau tā, ja cilvēks neredz, ka armija kustās, ka nekas nenotiek. Tātad robeža tiek uzpasēta. Bet, ja runājam pa Wagneriešiem, viņi ir nopinuši savu tādu aureolu apkārt, ka viņi ir supervaroņi, supercilvēki. Tēlam liela nozīme. Jā, un tas ir viens no viņa informatīvā tāda kara operācijām. Protams, tas ir nesis panākums, un cilvēki pamatot bažos, ka tie var nākt un izdarīt visu. Bet jāsaprot, ka šobrīd vairāk par provokācijām. Bet par atklātu iebrukumu, teiksim, Lietuvā, Polijā vai militārām akcijām pret NATO valstīm, tas ir ļoti maz ticams scenārijs. Lai veiktu iebrukumu, ir jābūt loģistikai, jābūt ir izvērstām apgādes artērijām, kā saka, lai šīs grupējums varētu eksistēt un cīnīties. Jūs sakat par provokācijām, ir jābūt modriem, vai jūs runājat par maziem zaļiem cilvēciņiem? Mēs nevaram šos Wagneriešus vilkt kopā ar Ukrainas 14. Gada notikumiem. Tā bija pavisam cita situācija. Mēs zinām, ka Ukrainā mainījās vara. Viņi priecājās, ka Maidans ir uzvarējis, ja Kovičs ir noņemts. Un tas tika izmantots tas posms, ka Krievija to varēja izdarīt. Šobrīd runāt par maziem zaļiem cilvēciņiem, kas kaut kur parādīsies un sāks kaut ko darīt. Ukrainā, piemēram, 14. Gadā Krievija pārņēma robežas uzreiz, tātad nodrošināt šos koridorus apgādes, kur viņi varēja pievilkt munīciju, bruņojumus, rezerves. Šobrīd es neredzu kaut kādu kopību starp maziem zaļiem cilvēciņiem šobrīd.
Jā, paldies par šo skaidrojumu. Par dronu uzbrukumiem Krievijai. Šis arī atsevišķs temats, par ko daudz dzirdam, daudz runājam. Uz Moskavu City mērķēts jau vairāk kārt, un arī droni, kas tiešām ir notriekti, par vairākiem tiek ziņots, un mērķi nav sasnieguši. Ko mēs varam secināt no šīm ziņām? Kas īsti tur notiek? Jo Ukrainas puse pati, nu, viņi nesaka, ka mēs tie nebijām, nesaka, ka mēs tie bijām, vienkārši atturas komentēt, bet norāda tā interesantiem vārdiem, ka, nu, notiek loģiskais, ka karš sasniedz arī Krievijas teritoriju. Jā, nu te ir galvenais vairāki svarīgas lietas. Protams, nevar salīdzināt šo dronu uzbrukumu ar Krievijas dotajiem triecieniem pa Ukrainas pilsētām. Proporcionalitāte ir pilnīgi. Pilnīgi, jā. Bet vairāk šis ir psiholoģiskais, jā, lai spēlētu uz cilvēkiem, ka karš ir ienācis Krievijas politiskā ekonomiskajā centrā. Jā, un divas dienas pēc kārtas vairāk ir tas efekts sasniegts. Jā. Un, protams, cilvēkiem es paskatījos vairākas intervijas un arī saraksts, kas notiek. Jā, nu, viņi nesaprot, kā tas ir, kur ir mūsu pretgaisa aizsardzība. Jā. Divas dienas pēc kārtas kaut kas tamlīdzīgs var notikt. Un interesanti tas, kad arī Maskavā neskan pretgaisa aizsardzības trauksmes. Jā, kad šie droni ir fiksēti, jā, tas, no, tas, lai, teiksim, saglabātu mieru un neradītu paniku cilvēku. Jā, nu būtu grūti iedomāties Maskavā izskanām pretgaisa aizsardzības trauksmi. Tāpēc viņi, jā, tas drons arī lido, trāpa, jā. Liels paziņojums režīmam. Protams, un arī izslabētāji pretgaisa aizsardzībai, jā. Nu, protams, mērķis viņš nav liels, jā, un jo viņš zemāk lido, jo grūtāk viņi notriek, bet, nu, ņemot vērā to ieroču klāstu, kas ir Krievijas īdzībā pretgaisa aizsardzības, nu, nevajadzētu būt. Bet psiholoģiski sasniegt šis Jūs efekts. Jūs sakāt tiešām psiholoģiskais efekts, bet, nu, cik tas ir būtisks visā šajā kara, gan propagandas, gan kara gaitas kontekstā, vai šis psiholoģiskais efekts, nu, viņš nevar pārvērsties vienu brīdi uz otru pusi, kā attaisnojums pareizi to iepakojot un pasniedzot. Nu, redzat, mēs teicām, hunta, ja, naciķi, nāk jau mums visu. Jā, es tavu dzimteni, nu tādā ziņā. Nē, nu, jebkurā gadījumā Krievija izmanto šos uzbrukumus savai propagandai. Mēs zinām, ka Krievija, nu tāpat kā arī Ukraina, viņi ved karu divās frontēs. Tas viens ir uz reālajā frontē, un otrs ir informatīvajā frontē. Protams, tur Krievijas pusē tas var, jo propagandus to strādā, Zahāro paziņoja, ka tas ir pielīdzināms 11. Septembra notikumiem, jā. Jā, nu, iedzīvotājs varbūt var likties, jā, ka tiešām ir uzbrukumi un Ukraina ir teroristiska valsts, un tas var vienā ziņā, jā, teiksim, mobilizēt, bet no otras puses tas arī var pagriezties savādāk, jā, jo cilvēki tic valdībai, Putinam, jā, visi šie solījumi un pēkšņi, nekas nenotiek tā, kā tas ticības vektors noslēsies uz kur pusi, jā. Jā, nu, tur jāskatās vienkārši. Skaidrs, ka, protams, propagandas ietekme ir milzīga Krievijā. Vēl sarunai noslēdzoties, par ko mēs šobrīd varam, ko mēs varam secināt, par ko liecina Ukrainas pretuzbrukuma gaita, jo skaidrs, ka publiskajā telpā daudz dažādas informācijas arī par to, ka ieroču par maz, piegādes par lēnu darbības rādījus dažādām sistēmām par mazu, lai tiešām efektīvi varētu. Jebkurā karā vienmēr būs problēmas, vai tas bija pirmais, otrais vai tagad, ja vienmēr kaut kas trūkst. Bet šeit mēs atkal varam atgriezties pie šie Krievijas propagandas, kas visu laiku kultivē, kad uzbrukums ir izgāzies, Ukraiņiem nepietiek tas un nepietiek šis. Un, diemžēl, daudzos rietumu politiķos tas arī atrod dzirdīgas ausis. Jā. Un tad sākās, kāpēc visi tiek lēni, mēs taču devām to. Nu, Ukraiņi paši jau arī saka, ka viņiem pietrūkst. Jā, arī, nu, viņiem vienmēr pietrūkst. Tas ir pilnīgi viennozīmīgi. Jā. Un tādā veidā arī, teiksim, tas tiek, kāpēc visi tik lēni un nenotiek. Jā. Un, kā zināms, Krievija to ļoti labi izmanto. Jā. Viņi visu laiku, kā saka... Bet ko mēs varam spriest par pretuzbrukumu gaitu? Jo tiešām tās ziņas par atbrīvotajām teritorijām, nu, kas pienāk tai dienu no dienas, bet tās teritorijas ir tik mazas, tie kvadrāti kilometri ir tik niecīgi, salīdzinot ar Ukrainas kopējo teritoriju. Tas ir pirmā pasaules kara ātrums. Pa gabaliņām ieņem ciem, un tas ir milzīgs sasniegums. Jāsot, kas Ukraiņiem ir jāpārvar, jā, jo neviena armija nesākt uzbrukumu bez spēcīga gaisa atbalsta. Ukrainai viņu nav, un viņiem jādara ar tiem resursiem, kas viņiem ir. Ņemot vērā šīs nomienētās zonas, jā, protams, arī tas ir sarežģījums. Turpināsim arī noteikti aicināt, sakot līdzi tam, kā tas risinās. Paldies par ekspertīzi šajā rītā. Paldies. Majos Jānis Laidiņš, runājām par notikumiem Ukrainā un arī par dronu uzbrukumiem Maskavai, kas atsevišķi bijuši un liek domāt par psiholoģisku ietekmi uz kara.